No, šitā ir Antverpene. Ja? Es nezinu. Jā, mēs laukam. Roze sēsti, kur mēs esam? Beģijā. Kādā pilsētā? Antverpenē. Antverpenē. Viņa arī kādreiz bijusi centrālā pilsēta. Priekšēji lielāki, bet donas pat augstu. Tā ir dīvāns. Tā ir dīvāns.
Oi, kāda skaista strūkla tā. Ja notiek, ja prīsala tā sevi kaut kādā. Jā, jau projām ir Antverpene, ja kāds to vēl nezina. Pati ir vienīgais skeros, kurai ir tāds tums sazināt rēķinājums. Visiem parienti ir sazināt. Pasien, pasies, kā atrīt, pasies, to ar tas nav tam skatā. Rozīte Antverpenē. Roks ir to zvaigznēm ar to sauli. Nezinu. A tas zilais? Nā, nē, nē. Zilais nekāds tāpēc internacionālās darīt. Es nezinu, jūs var līdz tāds nekarot. Un tad tas zilais ir gat nāk. Pilsētas ir tāds, jā, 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 visu gadu ir vēl pirot. Nu, man tā viņš ir. Antverpenes celt pie krāsta. Cik gadu? Mēs ejam. Cik gadu atrecēt?